Sveiki! Te Severīns, esmu DVB mācību aģents no netālas nākotnes. Pēc 50 gadiem viss aplūdīs. Tomēr mēs esam atklājuši šīs traģēdijas cēloni un esmu ieradies to izlabot. Misija – uzmeklēt Jāni uzņēmumā Dainex Latvija un aizvest uz nākotni. Lai tur viņš apgūtu īpašu, šobrīd vēl neeksistējošu suģestijas, harizmas un intuīcijas apmācību. Šajā vietā es jūtos kā mājās. Tik ļoti pazīstams šeit viss šķiet. Jānis jau 5 gadus paralēli darbam uzņēmumā Dainex Latvija strādā arī Jelgavas amatu vidusskolā par metāla apstrādes pasniedzēju, tādējādi nodrošināt audzēkņu DVB mācību laikā iegūto praktisko zināšanu kvalitatīvu sasaisti ar teorētiskajām zināšanām. Lai arī šajā laikā visiem šķitīs, ka Jānis būs pazudis tikai pāris sekundes, reāli Jāņa dzīvē būs pagājuši vairāki mēneši. Tagad viņš nākotnes augstskolē ir apguvis suģestijas, harizmas un intuīcijas kursu. Visi Jāņa kolēģi un apmācāmie beidzot ir sākuši uzdot jautājumus, ko parasti viņi noklusē, baidoties izklausīties muļķīgi vai kaut ko nesaprotoši. Šādi mēs nākotnes uzņēmumiem esam nodrošinājuši kvalificētus superdarbiniekus, kas ir aktīvi, izzinoši un izglābs pasauli no lielajiem plūdiem.